Hei, vai kedas jau kājās? Viedokļi, pieredze, ieteikumi. Raidījums kedās. Čau, čau, jaunieti, un mēs esam piektās sezonas pēdējā raidījumā, jauniešu raidījums kedās. Un tuvojoties ļoti, ļoti tuvojoties vasarai, mēs runāsim par draudzību. Jo dažiem varbūt vasara ir kā tāds draudzības trīs mēnešu laiks, kur tu izklēdējies ar draugiem, dodies svētceļojumos, brauc ceļojumos un vai vienkārši atpūties kopā ar draugiem, jo vasara ir domāta atpūtai. Un tāpēc arī šajā raidījumā mēs turpināsim otro daļu par draudzību, bet draudzība no jauniešu acīm. Un mums šodien arī viesos ir divas burvīgas meitenes. Elizabete Pļaviņa un Matilde Dimitrieva, kuras ir draudzenes. Un tad es aicināšu jūs nedaudz iepazīstināt ar sevi, kas jūs esat, ko jūs darat ikdienā, no kurienes jūs esat, vai jebkāds random fakts, ko jūs vēlaties, lai mūsu klausītāji zina par jums. Tā, sveiki, es esmu Elizabete. Jā, šobrīd tagad esmu no Ogres, dzīvoju Ogrē un tur strādāju mazā kofīšopiņā. Un brīvajā laikā kalpoju jauniešiem, Jēzus draudzē kā jauniešu vadītāju. Un man ļoti patīk arī brīvajā laikā veidot jaunas draudzības. Jā, sveiki, mani sauc Matilde. Es esmu studente, studēju Vācu filoloģiju Latvijas universitātē. Un ikdienā, jā, es arī kalpoju Jēzus draudzē. Kopā ar Elizabeti mēs abas esam jauniešu vadītājas. Un jā, tas ir tas, kas man ikdienā sagādā prieku. Super. Mēs Instagramā mūsu klausītājiem pajautājām jautājumu, kas tev ir draudzība, un mēs saņēmām pāris atbildes, un tad es nolasīšu, kas tās ir. Draudzība ir uzticēšanās un atbalsts, draudzība ir attiecības ar Jēzu, un draudzība ir komfortables klusums un sapratne, zinot, ka esat uz viena viļņa. Tātad pirmais mazais jautājums jums. Kas jums ir draudzība? Nu tā, īsi, mēģinot. Nu, man arī uzreiz gribas piekristē pirmajā atbildē. Man arī draudzības reiz asociējas ar uzticēšanos un atklātību ar sarunām. Jā, un droši vien arī kaut ko kopīgu, vai ne tās ir intereses, vai kaut kas, kas ir piedzīvots kopā, bet kaut kas, kas noteikti arī vienotos cilvēkus. Jā, principā es arī domāju līdzīgi, ka tāda pilnīga atvērtība ar otru cilvēku. Un jā, ka ir vienkārši patiešām var justies brīvi ar otru un izbaudīt kopīgi pavadīto laiku. Jā, un varbūt jūs varētu tagad pastāstīt, kā jūs iepazināties un kāds ir tas jūsu draudzības stāsts. Jā, vispirms vēlos teikt, ka mēs šogad svinam 20 gadu draudzības jubileju. Jā, mums jūlijā paliks 20 gadi labāko draudzeņu statusā. Tas nav kaut kāds tā kā sudraba kāzes parasti, kad ir kaut kas tāds. Pieņemsim, jā, labprāt, sudrabs izklausas labi. Tēmē mums vēl kaut kādām augstākām lietām, bet jā, mēs iepazināmies, tu varam atlikt pastāstīt. Jā, principā, mēs iepazināmies Smilšu kastē, kad man bija 2 gadi, Elizabetei bija 3 gadi, un jā, tā bija draudzes nometne, un tad sanāca ar tā iepazīšanās caur, principā, caur mūsu mammām, un jā, viņas mums, mēs jau tā, protams, neatceramies, bet viņas mums to ir stāstījušas, ka mēs kopīgi spēlējušās, esam Smilškastē. Un tad ar laiku kaut kā, jā, nu, ejam vienā draudzē, un ar laiku izveidojās tā draudzība aizvien ciešāka. Jā. Super, super. Un kā pa šo gadu laikā jums ir, jūs esat pilnīgi visu šos 20 gadus bijušas draudzenes, tā kā nav bijis neviens brīdis, ka jūs esat tā kā bijušas sastrīdējušās vai kaut kas tāds? Nē, mēs, un pat nevienkārši draudzenes, bet tiešām labākās draudzenes visu šos 20 gadus, un, protams, ir tā kā visās attiecībās, tas pilnīgi normāli, ka ir arī strīdi un kaut kas nesaskaņas, bet tas arī ir tas, kas veido ciešāku draudzību, ka tu iemācies tik galā ar tām lietām, izrunāt, un, jā, vēl vairāk saprot to cilvēku, iepazīst, saproti, kā komunicēt,
Un īstenībā, jā, tagad arī atskatoties, mēs saprotam, cik mums ļoti vispār tas ir dzīvē palīdzējis, un arī tagad, ka mēs abas jau esam laulībā, tieši, jā, komunicēt vienam ar otru un lietas risināt, nevis kaut kur atstāt karājumies vai neizrunāt. Un tieši tas notur to draudzību. Super, jā. Raidījuma laikā parunāsim arī ar nu, dažādiem aspektiem draudzībā. Un ja jums kādā brīdī ienāk kāds atceraties kādu fenomenālu stāstu vai smieklīgu stāstu no savas draudzības, jūs droši varat to pastāstīt. Oh, atvērts mikrofons, open mic. tad jā, tad tas pirmais tāds aspekts ir draugi kā ģimene. Kā tas ir un vai draugi atbalsta grūtībās un vai jūs vienu otru esat kādā dzīves posmā saukušas par ģimeni, ģimenes locekli? No vienas puses ir tā sajūta, ka Elizabete ir kā mana māsa, jo, nu jā, mēs esam kopā uzaugušas un ka jau, jā, tā draudzība ir jau kopš pašas bērnības un tā varētu teikt, jā, kas izjūtu viņu ar savā veidā kā ģimeni un, un, protams, arī esmu izjūtusi visu dzīvi jau to atbalstu, ka man ir šī tuvā draudzība ar viņu un ka es zinu, ka vienmēr es varu viņai uzticēties un, jā, tas jau kurā brīdī ir ļoti nu, palīdzoši, ka zinu, ka ir manā dzīvē tāds cilvēks. Jā, nu man īpaši es izjūtu to draudzību kā ģimene, jo es ļoti daudz laiku esmu pavadījusi tieši Matildes par ģimenē, un es arī saucu viņu ģimeni kā man ir mamma, un man ir mamma divi, un man ir tētis divi, un man ir brālis divi, un tad, jā, Matilda un māsa. Tā kā, jā, man pat visa tā ģimene ir, jā, sāksies ar draudzību un izveidojusies kā otru ģimene. Un vai jums viena otrai jūs ir, tā kā viena otrai esat vienīgais tuvais draugs, ko jūs jebkad esat tā kā saukšas par ģimenes, kā ģimenes locekli, vai jums ir tā kā ļoti daudz tādu draugu ikdienā, kurus jūs tā dēvētu? Ir bijuši arī citi, bet jā, tas ir tie ir bijuši posmi. Mm-hmm. Un tā, bet jā, bet ir bijis, jā, bet tam ir vajadzīgs laiks tomēr, lai tu, man liekas, varētu nodefinēt to draugu kā ģimeni. Mm-hmm. Jā, nu man arī līdzīgi ir bijuši kādi posmi, kur ir kādi citi cilvēki tuvāki, un man ir arī vēl viena draudzene, kas ir diezgan tuva, kur jau es arī kopš bērndārs laikiem pazīstu, un jā, viņa arī man ir ļoti tuva draudzene, bet ar Elizabete laikam visvairāk tieši vienotas, ka jā, ka mēs visu dzīvi arī kopīgi kalpojam draudzē, un tā, kas viņu var tiešām izvest kā tādu īpašu tuvu cilvēku. Līdz ar to asinis, tas, ka jūs esat no citām asinīm, tas jūs, nu, es domāju, varētu tevēt, tā kā jūs esat no vienām asinīm, ja jūs asinis, ja, bet, bet tas tāds bioloģiskais faktors jums nestāv priekšā, jums vienalga. Ne, nestāv priekšā, nestāv. Un nav arī bijušas šaubas, nu, kad, piemēram, varētu pielaist par tuvu, kā reizēm varbūt mēdz aizdomāties. Tieši tāpēc, laikam, ka mēs esam no bērnības draudzenes, tāpēc, nu, tā kā tajā vecumā tu neaizdomājies, kuru pielaist par to, kuru nē, tā kā tu kāži spēlējies. un tad tu aprodi ar to cilvēku, un pēc tam vairs nav šāds jautājums. Varbūt, nezinu, teikt, pieaugušā vecumā ir mums, jā, daudzi šādi jautājumi, kas bieži vien īstenībā ir kā tāds traucēklis tieši izveidot šādas attiecības. Nu tā, es to tā uzskatu. Jā, es pilnīgi to tāpat izjūtu arī, kad man arī nav bijušas šaubas tieši tāpēc, ka jā, ka jau kopš bērnības esam draudzenes un vienkārši es vienmēr esmu redzējusi to, kas Elizabetē var uzticēties un tāpēc nav arī bijis iemesls šaubīties. Ļoti jauki. Jā, un tad vēl viena tāda draudzības tāds apakš tips draudzībai ir arī tiešām tāda draugu grupa un varbūt jums ir kādas draugu grupas, kādas kopīgas vai varbūt atšķirīgas. Kāda ir jūsu pieredze? Mums ir bijušas drīzāk, es nezinu, nu, mums ir jāizdraudzis jaunieši, kas mēs kaut kādā veidā veidojam tādu draugu. Es teiktu, ka tā ir grupa, jā. Jā. Nu jā. Jo mēs regulāri tiekamies katru piekdienu un arī ir pasākumi. Un jā, tā ir vieta, kur tie visi arī ir mūsu draugi. Mēs esam tādā grupā, tā teikt, jā. Jā. Un varbūt ir kādas lomas cilvēkiem draugu grupā, ir varbūt kāds līderis, kurš ir tā kā visu savat kopā,
vai kaut kas cits, vai nav tā pamanīts? Tieši draugu grupā tā grūti pateikt, bet es varētu pateikt tieši mūsu draudzībā savstarpējā, ka es izjūtu to, ka mēs vienu otru papildinām, jo mēs esam gan dažādas, gan arī līdzīgas. Es varbūt esmu vairāk introverta, Elizabete vairāk ekstraverta, un var redzēt, ka arī tieši draudzē, arī kalpošanā mēs arī tādā veidā vienu otru papildinām, ka mums katrai ir tās savas dāvanas, kuras mēs varam lietot, un jā, un tāpēc mēs varam labi kopā sadarboties. Jā, mācīties daudz vien otrs. Jā, jā. Nu jā, parasti par tām lomām ir tā, ka kaut kādās kompānijās ir kāds, kurš, piemēram, atnāk pēdējā brīdī uz kaut kurieni, ir kāds, kurš ir tas ierosinātājs, ir kāds, kurš pasaka, ka nebūs, bet atnāks. Man šeit tikai kaut kādās dažādās draugu grupās tās lomas reizēm kaut kādā mērā dalās, bet tas nav, man liekas, sabiedrībā tik ļoti nodefinēts. Mēs to pamanām tikai tad, kad mēs aizdomājamies. Nu, vismaz tā ar manuprāt. Jā, jā. Jā, jo teikt stāsti, un es ar vienu sāku aizdomāties, jā, ir tādi, kas kavē, ir vienmēr, kas kādu uzjautrina, tā ir kāds, kas vienmēr kaut kādu dziļo domu pateikt, ir. Jā, jā. Un jūsprāt, nu tā teorētiski, kas saved kopā draugu grupas, vai tās ir kopīgas intereses, vai tie ir vienkārši kaut kādi apstākļi, vai mammas, kā jums šķiet, kādi varētu būt tie dažādi aspekti? Dažādi, tieši tā ir viņa ļoti dažādi. Pēc mūsu pieredzes teiktu, mums tā ir kaut kāda mūsu kopīgā pieredze, ko mēs esam piedzīvojuši, kas mūs saista. Jo intereses mums pat, jā, ja tā tagad paskatās, ka mēs vairāk tomēr atsevišķi sanāk tā ikdiena, netik daudz kopā, tad mums ir diezgan dažādas arī intereses. Un mēs esam ļoti dažādas, bet tā kopīgā pieredze mums ļoti saista. Un atkal tā draugu grupa, kas mums ir draudzē, jauniešos, tur atkal Dievs ir tas, kas mūs saista. Un jā, ka mēs kopīgi gribam diskutēt par to, kas rakstīts Bībelē, vēlamies slavēt Dievu, pielūkt, un jā, tas pats galvenais, un tas arī nojauc kaut kādas pārējās robežas, barjeras, kas varbūt, nezinu, nu, ka nav obligāti vajadzīgs tāds vienādās intereses vai kaut kas cits, bet mums ir Dievs, kas mūs vieno. Jā, nākamais pietupunkts tieši bija tāds, nu tad ir vajadzīgs tās kopīgās intereses, lai draudzība izveidotos un paliktu. Bet tas varbūt reizēm arī nav tā, kā jums šķiet? Nu, man šķiet, ka varbūt tiešām nevienmēr tās intereses, bet varbūt daudz vairāk vērtības ir svarīgas, ka mums ir viens skatījums uz kādām lietām. Protams, nevienmēr viedokļi var pa visu sakrist, bet, nu, tāds kopējais skatījums uz dzīvi. Un, es domāju, tādā ziņā mums ticība arī ļoti tiešām palīdz, ka mēs esam pie Dieva, un tāpēc mums arī ir, nu, līdzīgs skatījums uz dzīvi, un tas palīdz noturēt to draudzību. Un es domāju, tas arī ir tā vecums arī to nosaka, ka mazākā vecumā, nu, tomēr vai kopīgs intereses, kaut ko jūs gribat darīt kopā. Bet vēlāk jau, ka pieaugušākā vecumā vairāk laiks aizrit runājot, pavadot sarunās un daloties kādām lietām, un tur jau ir svarīgs, jā, tās vērtības, ko Matilda teica. Jā, pirms mēs dodamies tālāk uz drusku atkal citu aspektu, nu, runājot par interesēm. Tad jūs minējāt, ka jums kopīgās intereses ir Jēzus, mammas, tad ir jāsdraudz jaunieši. Kas ir vēl kaut kāds kopīgās intereses starp jums? Kaut kas jums ir kopīgi hobiji, vai kas jums kopīgi patīk, ko jums patīk darīt kopā? Vai pirmais nāk prātā Vācija. Mums ļoti vieno Vācija, Vācu valoda, ļoti daudz lietas, kas saistīts ar Vāciju. Jā, un arī mūsu tāds sapnis bērnībā bija, ka pirmo reizi mēs varētu lidot kopā ar lidmašīnu tieši uz Vāciju, un tas mums arī piepildījās, un tas vēl jo spēcīgāk ielika jā, šo kopīgo interesi par Vāciju. Un, nu tā, es nezinu, kas tev nāk prātā. Es piekrītu, man ar tā bija viena no pirmajām lietām, kas man nāca prātā, bet vēl tas, kā mums patīk laiku kopā pavadīt. Un mums ļoti patīk, man liekas, kopā gatavot un uztaisīt, ka mums ir tāda skaista, tāda mīlīga noskaņa, ka mums ir uzskodas, un mums ļoti patīk brokastis, mums patīk kopā forši sagatavot, ka mums pašām tā kā prieks ir. Un... Jā, mēs varam vienkārši divas stundas veltīt brokastī. Jā. Tad, jā.
kaut kā tādi sīkumiņi, bet jā. Kas vienkārši mums liekas tā mīlīgi. To atmosfēru tādu veido, jā. Jā, jā. Un jūs minējāt Vāciju, un Elizabete, tu biji Vācijā, un tu biji jā. Gadu prom, jā? Jā. Un kāds bija, kad bija jūsu draudzība tad? Kā jūs komunicējāt? Tas bija riktīgi grūti. Nevis noturēt draudzību, bet vienkārši bija grūti vienai bez otras, mm-hmm. jo mēs tā kā bez mums jau dzīvojām kopā, mēs tik bieži palikām vien pie orša pa nakti. Mēs tiešām visur mācījāmies kopā, skolā, vienā kalpošanā, un tad pēkšķi kā gadu pilnībā nošķirts, un viss sarežģīti. Jā, es jūtu, ka man tas gads tiešām arī pagāja grūtāk tieši skolā un dažādā ziņā. Nu, lai gan mēs jau arī, protams, sazinājāmies un un, nu, es neatceros cik bieži, bet, nu, gandrīz katru dienu, man liekas, mēs sazinājāmies jā. Un sazvanījāmies un tā. Jā, bet es, kā man liekas, kaut kā palīdzēja, nezinu, vairāk tieši tādas dziļākas sarunas vest, ka nav tikai, ka mēs tur, smējamies un ēdam brokastis, bet mēs, kaut kā tādas sarunas īpašākas. Tas ir viens, un otrs, tas laiks mums abām, man liekas, bija ļoti īpašs tieši ar Dievu kopā. Es personīgi sapratu to, ka es tik daudz, vienkārši visu savu brīvo laiku tikai ar Matildi, un reizēm, jā, man liekas, arī to laiku man vajadzēja atdot Dievam, es vienkārši atdevu tai draudzībai, bet lai cik tuvu un brīnišķīgi būtu draudzība, pirmajā vietā ir jābūt vienmēr Dievam, un tos pēc šī gada ļoti, jā, sapratu, un arī vēlāk mainīju savā dzīvē, ka man vienmēr pirmais bija Dievs, un pēc tam vispārējais. Jā, un tad arī pirms mēs runājam par citiem draudzības aspektiem, mums ir pienācis laiks mūzikas pauzai, un tad es lūkšu pastāstīt par šo dziesmu, kas tā ir, un kāpēc tieši šī dziesma. Jā, mēs, es sākumā pateikšu, kas tā ir par dziesmu. Dziesmas nosaukums ir You've Got a Friend, tieši par draudzību, jā. Un tieši viņiem ir dažādi izpildījumi, mums personīgi patīk Carole King izpildījums. Un ir kāds stāsts? Matilde pastāstīt, viņa zina stāstu, bet es laikam nezinu stāstu, neatceros. Man vienkārši ir viena īpaša nu, situācija, kas mums aizstās ar šo dziesmu, un tas bija, tur jāpastāst vēl konkrētāk, ir, mums ir draudzeņu vārda diena, tāpēc kā, nu, nu, jā, mums ļoti patīk ir iesaukas. Mēs vienotrai visu laiku izdomājam jaunas iesaukas, un tad super īsākā iesauka ir L, es Elizabete L, un viņa Matilde Mā. Un tā mēs vienotrai saucam ikdienā, un kopā kas sanāk? Elma. Male. Elma. Elma. Nu jā, un Elmām vārddiena ir 30. septembrī, un tad mēs izdomājam, ka tā būs mūsu draudziņa vārddiena. Un, jā, un vienkārši bija viena reize, kad Elizabete, viņa man bija sagādājusi tādu pārsteigumu, viņa man uztaisīja tādu bildi ar mums abām no viena ceļojuma, un viņa bija kaut kā viņu paslēpus manā istabā, un tad tajā dienā, kur mums bija tā vārddiena, tad viņa man rakstīja ziņu, lai es tur paskatos kaut kādā vietā, kur viņa bija noslēpusi, un lai es uzslēdzu to dziesmu, un tad es... Jā, tad es skatījos to bildu, tad es klausījos to dziesmu. Es iepriekš to dziesmu. Romantiski. Super. Diezgan romantiski. Šādā draudzības noskaņā klausīsimies šo dziesmu. Jā.
winter, spring, summer or fall. Got a friend. If the sky above you grows dark and full of clouds, and that old north wind begins to blow, to see you again. Winter, spring, summer or fall, all you have to do is call, and I'll be there, yes I will. You've got a friend. Skan raidījums Kedās. Jā, esam atpakaļ no mūzikas pauzes, un es ceru, ka jūs ievitāties šajā atmosfērā un aizdomājaties par kādiem saviem draugiem, kas jums ir ikdienā. Pirms mēs turpinam šo sarunu veidot vairāk par jūsu draudzību, būs tāda maza spēlīte, ja? Maza aktivitāte, ko sauc ātrie jautājumi. Es uzdošu mazas jautājumiņas. Drīzāk viens jautājums un vienkārši jautājumi beigas nomainīts ar citu vārdu, un jums ir vienkārši tā kā, jā, šo pirmais, kas jums ienāk prātā saistībā ar šo jautājumu. Ok. Un tad būs viens vārds vai teikums, bet nu potenciāli viens vārds vai vairāk vārdi, ar kuru tu raksturotu draudzību? Es bet ir kedās. Atklātība. Tad tavs paliks kedās. Ok. Viens vārds vai teikums, ar kuru tu raksturotu draugu grupu? Jautrība. Dziedāšana. Dziedāšana un jautrība. Super. Viens vārds vai teikums, ar kuru tu raksturotu labāko draugu? Mīlestība.
Es arī gribēju teikt. Mīlestība dubultā reiz dubultā. Un cik cilvēkus tu sauktu par saviem draugiem? Skaitlis. Divi. Ļoti daudz. 27. Es uzreiz domāju par tādiem ļoti tuviem draugiem, jā. Bet citādāk, jā. Es domāju par tiem 27. Kurš pārskaita katru vakaru. Hei, tad mēs paturpināsim pie šī parunāties. Jā, un tad varbūt ir kādi kritēriji, kā var izšķirt, kuri ir tiešām draugi un kuri ir tikai tādi paziņas cilvēki. Pat negribu jautāt, cik Elizabete ir paziņas, ja tev ir 27 draugi. Nezinu, kā, man liek, es nekad neesmu spējis nodalīt paziņu un draugs, man tā kā ir, vai es nezinu cilvēku, vai viņš ir mans draugs, tā kā ļoti āķis notiek. Kāds bija jautājums? Vai ir kādi kritēriji, kā izšķirt, kur ir draugi un kur ir paziņas? Jā, es laikam atbildēju, es nezinu, kā to izšķirt. Jā, es arī nezinu, jā, man arī tā grūti pateikt, jo... Nu jā, man arī, es vienkārši zinu, ka ar to cilvēku ir labi, kas labprāt viņu sarunājas, es arī varētu teikt, jā, ka viņš ir man draugs. Nu jā, varbūt, nu, teikt, ka es strādāju coffee shopā, kur nāk ļoti daudz cilvēki, tad ir kādi... Visi ir tavi draugi. Es par draugiem sauc tos, kuri pasēž pats ar kafiju un man parunā, mm-hmm. bet tie, kas tikai paņem kafiju, tie ir man paziņas. Superīgi. Lieliski. Un, nu jā, varbūt ir kaut kāds brīdis... Labi, šis laikam nav jautājums tieši jums, bet varbūt jūs var tā aizdomāties, vai ir kaut kāds brīdis, kad nu, cilvēks saprot, ka paziņa ir kļūst par draugu? Vai tas ir tā atslēga ir kaut kāda komunikācija, varbūt acu skatiens, vai arī vienkārši nav tāds brīdis? Man liekas, ka tu, kad sarunas aiziet uz kaut kādām personīgākām sarunām. Tas nav vairs par laikapstākļiem un... nezinu, puķēm, bet tas ir par kaut ko jau, ko tikdienā piedzīvo, ar ko tas gatavs vienkārši dalīties ar otru. Jā, arī, ka tu jūti, ka tu gribi dzirdēt no otra un uzklausīt otru, ka ir tā interes par otru cilvēku. Jā. Uh-huh. Un, jā, Matilda iedomājās par diviem draugiem, Elizabete iedomājās par 27, un tad vēl miljons. Un Matilda arī tu pieminēji, ka tie divi, tāpēc kā? Nu, tie ir tie tuvie draugi. Jā, tas bija man pirmā vienkārši asociācija uzreiz, liekas, tā kā, ka runa ir uzreiz par tiem tuvākajiem. Mm-hmm. Tad ir tā kā, nu, draugi, tuvie draugi, un, nu jā, tā kā tās aptuvenas jautājums, cik no tiem būtu gatavi tev palīdzēt nakts vidū. Tad Matildē, man liekas, atbildi ir tie divi. Jā, aptuveni. Es pat nezinu. Bet tā grūti pateikt, var jau būt, ka vairāki. Vairāk. Man liekas, ir tas, kad atkal baznīca. Baznīca mm-hmm. kā ģimene, un tāpat kā ģimene tev būtu gatava palīdzēt nakts vidū, tāpat arī draudze ir kā ģimene, kas ir, man liekas, varētu tiešām jebkuram no viņiem pazanīt, viņi man palīdzētu. Un, jā. Jā. Tie man, tie ir draugi, diezgan daudz. Jā. Jūs minējāt, ka abas esat laulībā. Jā. Ļoti agrā, jūs izskatāties ļoti jaunas, un es zinu, ka jūs esat ļoti jaunas, un jūs esat ļoti jaunas, un jā, tad ir jautājums par arī par saistību ar laulību. Jā, un varbūt kā attiecību veidošana ārpus draudzības, un tagad jau arī laulība ir ietekmējusi jūsu draudzību, un varbūt arī vēl jauna draudzība veidošanos? Sākumā bija tā... pagrūtāk saprast, kā tagad mums to draudzību uzturēt, jo nevien mēs aprecējāmies, un tā, tomēr, galvenokārt laiku pavadu ar savu vīru, bet otrs arī tas, kad es sakrā ar to pārcēlos uz Ogri, kas ir vēl cita pilsēta, un arī mums tās ikdienas kaut kāds darīšanas un grafiks ir ļoti dažāds, un tad tas vairs nenotiek tā, vienkārši, ka mēs esam visu kopā un darām lietas kopā, bet tas jau jāsāk plānot un ļoti apzināt, ir tam jāatvēl laiks. Un, jā, tas bija bišķi tā jocīgi, jāsākumā mums bija tāds, ka kāds ir jāda, jo parasti jāds vienkārši tā bija spontāni. Ne spontāni, bet tā, nu jā, mēs vienkārši visu laiku bijām kaut kur blakus vienotrais laiku tikāmies. Jā, es arī tā piekrītu, un man liekas tagad, es diezgan labi tā, arī varam sarunāt vienkārši, kad mēs atvēlam tiešām dienu, kad mēs, nu, vien dienu vai kaut vai pāris stundīs, kad mēs vienkārši satiekamies. Un arī, kas ir forši, ka arī mēs ar, nu, mūsu vīriem arī, ka mēs savstarpēji esam visi četri, tā kā draugi arī. Jā, ļoti labi draugi. Jā. Mm-hmm.
Super. Un nedaudz aiziesim tādā, es negribētu teikt, negatīvā jomā pusē, bet kādi varbūt iemesli atsvešinātībai draudzībā? Un varbūt jums arī kāda pieredze stāsts? Noteikti, ka tevi pieveļ otrs vai, kā apzināti kaut kā nodara tev pāri, jo man ir grūti iedomāties, tā, ka tu savam draugam, vispār, cilvēkam tā apzināti kaut ko nodara vai kaut kā, es pat nezinu. Un tas ir tas, kas iedriegā to draudzību, un tad nezinu, vai var turpmāk uzcēties, uzreiz tā komunikācija ir tāda saspīlēta, nevar justies tik brīvi. Tas ir tas. Jā, mēs laikam arī iepriekš jau minējām par to, ka ir tik svarīgi visu lietas arī tiešām izrunāt un neko neturēt sevī. Un kādreiz varbūt arī tas varbūt iemesls, ja vienkārši kaut ko nepasaka, varbūt kāds it kā tāds niecīgs aizvainojums par kaut ko, bet jā, ka ir svarīgi arī visu tiešām izrunāt, cilvēku var rasties, aizvien vairāk tā atsvešinātība. Jā, tas mums arī ir tieši nesen bija kāds gadījums, kad kādai draudzinai, mums kopējīgai draudzinai bija kaut kas sasāpējies, un viņa mums neteica, un mēs arī nesapratām, kas notiek, un tā jocīga tā kā netiek izrunāts, bet tu jau jūti, ka kaut kas nav, un tāpēc mēs arī pēc tam piegājām, izrunājām, un arī tā piekodinājām, ka nākamreiz nāc un runā ar mums, un ka visu var izrunāt, un kad, kad... Arī, ja kādreiz notiek kaut kādas nodevības vai kaut kas tāds nesmuks, tad es ticu, ka arī to visu var izrunāt, atrisināt un draudzības var turpināt. Bet, droši vien tā atslēga ir komunikācija un mīlestība. Un varbūt jums ir kāda pieredze ar tiešām nevis tikai atsvešinātību draudzībā, bet arī tiešām, ka draudzība ir izjukusi? Dēļ kaut kādas arī tiešām komunikācijas trūkuma vai citiem iemesliem? Laikam pēc kaut kāda konkrēta notikuma nav bijis tā, ka draudzība izjūk, bet drīzāk, kad vienkārši laika gaitā pamainās vide, kompānija, kaut kā man arī skolā bija draudzenes, un tagad arī vienkārši ir dažādi, pašījušies tie ceļi, Un tas jau arī tā kā ir pilnīgi normāli, ka laika gaitā kaut kādas draudzības pajūkt, tad rodas jaunas. Bet ko arī esmu tā pamanījusi, ka tomēr vērtības atkal jau tā lieta. Vērtības ir tas, kas notur draudzības. Un, piemēram, klases biedrenē man tur nebija kopīga vērtība, viņas nebija kristietis, un tad arī beidzās skola, kas mums, tas bija tas vienojošais, un tad, Man ļoti līdzīgi arī tieši gribēju teikt arī, ka, ir bijuši kādas klases biedrenes, kurām tā kā it kā ir draudzība, bet, tomēr, tās vērtības nesakrīt, un tad arī, bet ilgi tā draudzība nenoturējās, un es vienkārši varu sapratu, ka es nejūtos patiešām brīva ar viņām, un es nevaru būt patiešām es pati un būt atklāta, un tad kaut kā arī automātiski tas tā pajūp. Jā, un noteikti nav noslēpums, ka draudzībā ļoti liels darbs ir arī ar sevi. Un tad jūsuprāt, kam jāpievērš uzmanība darbā ar sevi, lai draudzība būtu veselīga? Es domāju, ka jāprot ir piedot, aizmirst arī kādas lietas, kāds vienkārši kaut kādus aizvainojums un tā. Un jā, un kā jau mēs teicām, arī runāt. Un tas ir darbs ar sevi, es domāju. Jā, un... Un mācīties varbūt arī kādreiz, nevis kādreiz, vispār tā kā otru varbūt likt pirmo, nevis sevi un sev ko atsēdzi gribēt, bet ka tu vispirms padomā par to otru cilvēku. Un tad, jo jūs viens par otru domāsiet, tas ir jauki. Tad arī gribēsies tā kā, ka otrs jūtas labi un pajautāt, kā jūtas un tā. Jā, tad arī nebūs tā draudzīga tāda vienpusēja, bet kad tas tiešām, abi cenšās, tad varbūt tikai labi.
Jā, un tad varbūt ir kādi nesen iegūti draugi, un tad, protams, satiekot cilvēkus, ir rodas pirmie iespēti, un tad cik liela tiešām ir nozīme tam, kādi ir šie pirmie iespaidi, lai pēc tam izveidotos draudzību, vai vajag tur uzreiz būt tādai sajūtai, ka mēs tagad būsim draugi, vai varbūt arī tā, ka tas notiek tā pamazām, un no sākuma galīgi neliekas, ka varētu būt tā kā draugi. Esmu tāds cilvēks, kur, es nezinu, man ir ļoti, man parasti nav pirmie iespēja, es nezinu, es parasti neko neizsecinu, es ļaujos, nezinu, jā, kā tev ir Matilda. Man liekas, svarīgi vienkārši būt atvērtam pret jebkuru cilvēku, vienalga kāda būtu tie pirmie iespēja, bet, nu, dot iespēju ikatram, tā kā. Nu, jā. Nu, man arī vēl viena īsmā lieta, ko es teiktu, man ļoti patīk tā kā vispār humors un smieties un tā, un tā kā jočs cilvēks arī atvērts ar mani pasmieties, tas man kaut kā uzreiz man ļauj atvērties un kaut kā tas uzreiz tā satuvina, man patīk daudz smieties un tā priecāties. Jā, man varbūt svarīgi, ka otrs, kas redz, ka otrs tiešām, nu, arī ir tā kā jau atvērts pret mani, jo varbūt man sākumā ir grūti būt tādai atvērtai un uzreiz uzticēties vai piet pie kāda klāt, tad man ļoti palīdz arī, ka vienkārši, ka ir kāds cits, kas varbūt spēr to pirmo soli vai arī vairāk kaut kā sākumā runā ar mani, un tad arī es esmu gatava atvērties tam otram cilvēkam. Jā, laikam nemanot, mēs esam vispār gandrīz pietuvojušās noslēgumam, un tad pēdējais kāds ieteikums no jums, mūsu klausītājiem saistībā ar draudzību. Mm. Varbūt paralēli ir kāds pieredzes stāsts, ko jūs gribat izstāstīt. Mums vēl ir nedaudz laiciņš. Jā, es pēkšu, es nezinu, kāpēc es atceros vienu stāstu, un es tā domāju, tas arī varētu būt kā tāds ieteikums, novēlējums. Ļoti svarīgi, man liekas, draudzībā ir, ka tu, nu jā, ka tu interesējies par cilvēku, tu mēģini viņu izprast un saprast, un kā ar viņu runā, un kas viņam patīk, un jā, mums ir tā bērnībā, piemēram, es biju ļoti tāda, kas varēja tur apvainoties, vai tur sadasmoties ar kaut ko, un tad Matilda, jā, bija tāda mīlīgā, viņa vairāk gribēs visu izrunāt un visu izlikt un tā, un es tādu, es apvainoju, un tad es parasti ar tādu uzpūci, es biju vēl tāda apaļīga bērnībā, un viņa bija tāda maziņa mīlīga, un es tā tur varu sēdēt, ko tur uzpūstiem vajagiem dusmojos, un tad viņa vienmēr, viņa man nesa, viņa mesa sviestmaizītes, vai kaut kādu maizīti, kas man tā kā ļoti garšoja, un tad viņa nezināja īsti, ko man teikt, jo es tur tādu uzpūcies sēžu, un viņa nezināja tā kā, ko man teikt, kā lai es piedod, un viņa vienkārši man tā kā pabīt to maizītes man pusi, jo viņa zināja, ka man garšo tā maizīte, un tad es vienkārši pagriežos un samīļoju viņu, un mēs atkal tā kā esam labākās draudzes, bet, nu jā, ka viņa uztver to, kas man patīk, kas man iepriecinātu. Un tajā mirklī, ka ir kaut kāds saspielējums, tad viņi zina, o, vajag to maizīti tagad. Nu tā. Un tu esi arī tā novēlījā, pamanīt to, kas otru iepriecina. Un ka varbūt tu kādreiz nezini, kā runāt, varbūt tu izdari kaut ko tam cilvēkam, kas parāda tās rūpes, un ka, nu, jā, ka turbūt nezini, ko teikt, bet varbūt tam cilvēkam svarīgi, ka tu viņu samīļo vienkārši. Bet ka tu esi blakus un tu parādi, ka tā kā es zinu, tevi, es mīlu tevi un esmu gatava kaut ko jebko darīt, bet lai tu priecātos atkal un lai tā draudzība turpinātos. Jā, saprast, kas ir tā otra cilvēka maizītes brīdis. Jā, kas ir viņa maizīte. Jā, es domāju arī vispār nemainīt vienā brīdī to attieksmi. Tu zini, tā kā tas ir mans draugs, viņš man ir svarīgs un kādreiz mums visiem var būt kādi grūtie brīži, bet ka mēs vienmēr tiešām skatāmies, kā atbalstīt un vienmēr vienkārši no jauna izvēlamies mīlēt to cilvēku un būt viņam par draugu. Ļoti skaisti. Jā, un ar tiešām šiem skaistajiem vārdiem arī beigsim. Esam pietuvušies pašām jau beigām. Un jā, paldies tev, klausītāji, ka tu biji šeit kopā ar mums. Un jā, mēs runājām ar mūsu brīnišķīgajām viesēm un arī izskatās, ka ļoti labām draudzenēm Elizabeti un Matildi, un jā, tad tiekamies jau sastajā sezonā. Jā, tiekamies septembrī. Ļoti dīvaini velkt kājās skedas, pavasaru skrienat, meklējat draugus, un tad tiekamies sastajā sezonā.
Atā! Atā! Tu tikko dzirdēji raidījumu Kedās? Seko mums Facebookā un Instagramā @raidījumskedās. Tiekamies katru mēnešu pirmajā trešdienā, pulksten 8:00 vakarā.